Kroņauci atrodas leknajā zemgalē, kur šogad ideālās vietas fotokadram rapšu laukā atrast kļuvis vēl ērtāk, izveidota pat karte. Paši zemnieki nevairījās fotografēties arī ziedoša rapšu lauka vidū, tā pierādot, ka rapsis jau nav tik ļoti kaitīgs, ne pašiem, ne kukaiņiem. To gan labāk esot darīt vismaz dienu pēc smidzināšanas ar pesticīdiem, jeb auga aizsardzības līdzekļiem. Rapsi jāsmidzina ar auga aizsardzības līdzekļiem pilnziedā, kas jau garām un naktī, lai tas nekaitētu kukaiņiem. Līdz jāņiem gandrīz 2000 hektāru lielajā strazdu saimniecībā uzziedēs arī kvieši. Tad te uz tām vārpus malām tādas plēksnītes izsitās, tas nozīmē, tad viņi zied. Kvieši, kā stāsta saimnieks, ar auga aizsardzības līdzekļiem jāapstrādā pat vairāk nekā slaveno rapsi. Auga aizsardzības līdzekļus lietojam tajā brīdī, kad pēc tiem rodas ekonomiska vajadzība, kad nezāļu izplatība vai kaitēkļu invāzija ir sasniegusi to kritisko slieksni, kad ir jāiejaucās, lai neciest ekonomiskas zaudējumus. Šī tehnika viņa nodrošina gan precīzu darba šķidruma izsmidzināšanu uz lauka, gan arī viņai ir šī saucamā GPS sekcija kontrole, kas mums ļauj novērst to, ka lauks tiek apsmidzināts vienā vietā divas reizes. Savā dārzā auga aizsardzības līdzekļus viņš gan neizmanto, un iemesls tam ir tas, ka uz aci nevarot noteikt tik pareizas un precīzas devas, kā to mūsdienās spēja tehnika. Valters Bruss savulaik bijis viens no zemnieku saimes dibinātājiem un uzsver, ka lauksaimniecība, kā viena no ienesīgākajām nozarēm Latvijas ekonomikā, vienlaikus salīdzinājumā ar citām Eiropas valstīm joprojām strādā ekoloģiski vistīrāk. To apliecina skaitļi. Salīdzinājumā ar citām līdzīgas platības valstīm Eiropas Savienībā, Latvijā tiešām pesticīdu tonnas pēdējos 5 gados smidzinātas salīdzinoši maz. Latviju apsteidz Dānija, tomēr Slovēnija, ar ko 2016. Gadā bijām līdzīgās pozīcijās auga aizsardzības līdzekļu tirgus noietā, jūtami samazinājusi to lietošanu. Tikmēr Norvēģija notirgo pat 2 reizes mazāku pesticīdu. Vienojošais visām Eiropas Savienības valstīm izņemot Latviju ir tas, ka skaitļi sarūk ar katru gadu, nevis pieaug. Latvijā pērn bijis vislielākais notirgoto pesticīdu apjoma pieaugums. Pat Kipra, kas iepriekš bija pirmajā vietā, tagad ir starp tām vairākuma Eiropas Savienības valstīm, kur skaitļi rūk. Latvijā no 2011. Gada līdz 2020. Gadam pesticīdu tirgus pieaudzis par gandrīz 80%. Te gan pētījuma autori, gan Latvijas valsts auga aizsardzības dienests uzsver, ka Latvijā un Austrijā, divās valstīs, kur pesticīdus pēdējos gados patērē visvairāk, arī lauksaimniecības aramzemes platības ir pieaugušas. Piemēram, Skandināvijā tas samazinās. Mēs vairāk ražojam, un ja mēs vairāk ražojam, mums ir nepieciešams arī vairāk auga aizsardzības līdzekļu. Otrkārt, tāda saimniecība kā mana, kura no paša sākuma ir strādājusi mērķtiecīgi, strādājusi saprotot, ko grib, ko dara un ko grib paveikt, mums faktiski šis te auga aizsardzības līdzekļu lietošanas apjoms nav mainījies. Viņš noteikti nav pieaudzis šajos 10 gados. Zemkopības ministrijā atzīst, ka ir svarīgi saskaņot visu ieinteresēto pušu intereses, tātad arī to, kuri uzskata, ka pesticīdi ir inde un to lietošana ir jāsamazina. Tā kopējā ideja iet uz šo samazināšanu, viņa varbūt nav nepareiza, vienkārši jāskatās ar tā mūsu iespējām, vai mums ir ar ko aizstāt, lai nezaudētu šos ienākumus. Mēs gribam būt bagāti, mēs gribam būt pārtikuši, mēs gribam mēst spāņu graudus vai savējos. Mēs gribam mēst holandes tomātu ar visiem pesticīdiem, kur mēs nekontrolējam, vai mēs gribam mēst savējo. Nu, tas ir pamata jautājums. Pie tā, ka joprojām pesticīdus neierobežo stingrāk, Eglītes daļai vaino arī cilvēkus, kas pārliecinoši veikalos ar savu maciņu nobalsojot par lētākajiem produktiem, kuru lētās cenas viens no pamatojumiem ir tas, ka tie audzēti lielākos apjomos, tātad intensīvi, kas nozīmē nezāles, slimības un kaitēkļus, apkarojot ar ķīmiju. Gluži tāpat kā ierobežojumu atbalstītāji, arī ministrijā atzīst, ka svarīgi ir pamatoti pētījumi un neko nedrīkst aizliegt tāpat vien. Tikmēr gan vides aizstāvju organizācijas, gan mediķi uzskata, ka pētījumu, kas pierādītu slimību saistību ar pesticīdiem, pietiek. Zaļā kursa ietveros visā Eiropā, likumiem attiecībā uz vides saudzēšanu būtu jābūt stingrākiem un vienotiem. Tā uzskata vides nevalstiskās organizācijas. Es Latvijas amatpersonām, tostarp vides politikas veidotājiem, nosūtījuši vēstuli. Vides NVO aicina pieņemt stingrāku regulu attiecībā uz augu aizsardzības līdzekļu lietošanu. Pirmkārt, ļoti grūti piekļūt
Tos datus nedod, tātad nedod informāciju par pesticīdu darbīgajām vielām, kādos apjomos tās Latvijā tiek lietotas. Ja mums šādas informācijas nav, mēs nevaram neko aprēķināt, teiksim, cik ir liela ietekme uz kukaiņiem. Biedrības vadītāja uzskata, ka bez šādu datu analīzes nav pamata apgalvot, ka pesticīdi ir vai nav nekaitīgi. Šādi dati valstī esot, taču tie nav publiski pieejami. Diemžēl problēma ir tā, ka tos izmantojot apkopotā veidā nav īsti skaidrības, kur, kuros reģionos un kurus augus audzējot, tos lieto vairāk vai mazāk. Valsts auga aizsardzības dienestā apgalvo, ka šādi apkopotā veidā tos izmanto arī citās Eiropas valstīs. Tas esot Eiropas standarts. Un tā regula nāk tieši laikā, jo tas, ko mēs redzam, ne tikai tas, ka pieaug pesticīdu patēriņš pretēji vēlmē samazināt, bet otra problēma ir tas, ka arī mēs redzam ārkārtīgi strauju biodaudzveidību samazināšanos. To apliecina 27 gadu garumā veiktais vērienīgais pētījums 63 dabas aizsargājamajās teritorijās Vācijā. Konstatēts, ka šajā laikā kukaiņu biomasa samazinājusies par apmēram 75%. Šeit bites dzīvo tīrā vidē un vāc medu vietā, kur vismaz 3 km rādījusā lauksaimnieki nelieto pesticīdus. Arī Latvijas biškopji, kā stāsta Andrejs Briedis, kurš ir bioloģiski certificēta medus ražotājs, pirms 2 gadiem piedalījās Eiropas pētījumā Insignia, kur pesticīdu daudzums mērīts nevis bišu produktos, bet tieši stropos, bišu ligzdās. Tie dati par Latviju nebija iepriecinoši. Tur tas pesticīdu gan daudzums, atsevišķo produktu daudzums, gan arī tas kokteilis bija krietni bagātīgāks nekā Dānijā, ko bieži vien Latvija salīdzina, ka tur jau ir intensīvā lauksaimniecība un tur viss ir sliktāk. Dānijā atrada mazāk. Sloks videi krietni pieaudzis tieši pēdējos 10 gados, un pesticīdu kaitīgums esot palielinājies pat 20 reizes, stāsta Andrejs Briedis. Tā liecina dati citur pasaulē. Topošā Eiropas regula par pesticīdu lietošanu tiek dēvēta par augu aizsardzības līdzekļu ilgtspējīgas lietošanas regulu, kas, kā atzīmē Eiropas vides organizāciju pārstāvji, ir maldinošs nosaukums. Proti, sintētisku pesticīdu izmantošana lauksaimniecībā nevar būt ilgtspējīga, vēsta Eiropas vides birojs. Tas ir tas, ko no valsts puses mēs šobrīd redzam, ka ir pilnīga atteikšanās apzināties, ka ir kaut kāda problēma un kur vēl kaut ko darīt un rīkoties. Turpinot saimniekot, kā līdz šim, situācija biodaudzveidības jomā tikai un vienīgi pasliktinās.